Apritējis gads kopš Madonā darbojas Latvijas Investīciju un attīstības aģentūras biznesa inkubators, kas sevi apliecinājis kā veiksmīgu un noderīgu jauno uzņēmēju atbalsta platformu. Šobrīd uzsākot jauno sezonu, inkubatorā tika rīkot atvērto duri diena biznesa pieturas, kam centrālais mērķis – maksimāli pilnīgākas informācijas nodošana jaunajiem uzņēmējiem. Šodien mēs esam sapulcinājuši kopā Madonas pusē, varētu teikt, no visus iespējamos atbalsta sniedzējus. Un viņi nāk meklēt kādas iespējas, un vienkārši parunājot, man liekas, ar katru no šiem te atbalsta sniedzējiem, viņš jau varētu teikt, jau tāds kā nedaudz jau sakomplektēts, ir jaunais ir kā topošais uzņēmējs. Atnāk šie, nu kā reiz, iegūt tieši to, ko nezināju par konkrētajiem, piemēram, par līderprojektiem, jā, vai Altumā, ko konkrēti nezināju tieši, jā, un tas pats ar labi, ka uzreiz Madonas pašvaldība šeit ir, jā, ka uzreiz ar viņiem var arī izrunāties. Par cik mēs mēģinām attīstīt Madonā jaunu biznesu metrijas pagastā, tad, nu, te var būt ļoti labas zināšanas tā kā turpmākai nākotnē priekš uzņēmējdarbības. Jā. Šāds pasākuma formāts, kad vienu vietu tiek sapulcināti dažādu atbalsta programmu pārstāvi, gan no dalībnieku, gan organizatoru puses tiek vērtēts kā maksimāli produktīvs, jo vienu vietu apmeklējot katru no simboliskajām pieturām, interesents varēja saņemt informāciju par visām atbalsta iespējām savam biznesam. Mēs to cenšamies darīt arī ikdienā, ja cilvēki nāk pie mums, mēs mēģinām viņiem norādīt, uz kuriem vēl ir iet pēc atbalsta, arī citas organizācijas mēģina to norādīt, bet cilvēks nevienmēr to izdara. Tā pamatdoma ir tāda, ka lai šis atbalsts ir izmantots pilnā apmērā. Kā liecina statistika, Madonas novadā uzņēmējdarbības jomā vērojama stabila izaugsme, un nenoliedzami šeit ieguldījums nācis gan no uzņēmējdarbības un tūrisma attīstības nodaļas produktīvā darba, gan Madonas biznesa inkubatora darbības. Ja cilvēks līdzdarbos un iesaistās, tad viņam ir ļoti pozitīva ideja, jo viņš var piesaistīt savu finansējumu no dažādām vietām, ja, un tas pats arī var dabūt kaut vai telpas vai palīdzību iesaistoties organizācijās citur. Madona ir nedaudz priekšā līdzīgiem novadiem pēc statistikas, gan uz jaundibinātu uzņēmumu skaita, gan uz uzņēmumu skaita uz 1000 iedzīvotājiem, un manuprāt, tas ir tas darbs, ko šīs visas organizācijas ir ieguldījušas, un tas, ka mēs strādājam visi, daudz maz vienkopus, ar vienu tikai mērķi un apmaināmies ar informāciju, bet, protams, vienmēr var labāk. Ja mēs runājam par Madonas inkubatoru, tad tiešām mums ir sasniegti gan mūsu iekšēji noteiktie rādītāji par klientu skaitu, jeb inkubēto uzņēmumu skaitu, par pasākumu skaitu, par pirms inkubāciju esošo klientu skaitu, kur ir gan fiziskas personas, gan jau uzņēmēji, ko mēs šodien arī sveiksim ar tā teikt, pirmo paveikto darbu, jeb pirms inkubācijas procesa noslēgšanu. Un, jā, inkubators noteikti ir attaisnojies un ir skaidrs, ka tas visiem bija vajadzīgs un ir vajadzīgs un būs vajadzīgs vēl. Tam apliecinājumā 6 jaunie uzņēmēji, kas no inkubatora puses tika suvināti ar pirms inkubācijas perioda beigām un startu inkubācijā, kā arī atvērto duri dienas apmeklētāji, kas dienas noslēgumā apliecināja šeit gūto iedvesmu un gatavību uzņēmējdarbībai. Ir cerīgi un ir vērts arī to citiem darīt, jo nu, tad tomēr nevajag palikt par patērētāju sabiedrību, vajag kļūt par ražotāju sabiedrību arī. Protams, ir daudz un dažādas grūtības, bet ir ļoti atsaucīgi cilvēki šeit un ir ļoti patīkami, jo informācijas ir ļoti daudz un visi ir ļoti pretīm nākoši. Pēc stimuls uzsākt ir? Jā, atnākot šeit, protams, uzreiz rodas lielāka motivācija, rodas vairāk ideju, un, protams, jā. Kausar speciālisti arī turpmākās uzņēmējdarbības veicināšanas aktivitātes Madonas novadā tiek plānotas līdzīgā veidā. Plānojot arī Madonas biznesa attīstības centru, mēs plānojam līdzīgu aktivitāti, ka visas šīs iestādes, kas atbalsta uzņēmējdarbību, gan lauka konsultācija un izglītības centrs, gan Madonas novada fonds, gan šis te lielā biznesa inkubatārs, gan pašvaldība, ka arī Altums, ka mēs visi strādājam vienotā telpā, viens no otru netālu, lai cilvēks, kuram ir ideja vai iniciatīva kaut ko darīt, lai viņš dabūja maksimāli iespējami atbalstu. Jāpiebilst, ka šobrīd Madonas biznesa inkubators aicina komersantus pieteikties rudens uzņemšanai inkubācijas programmā. Šajā ceturksnī pieteikumi no Madonas, Cēsvainas, Ērgļu, Lubānas un Varakļānu novadiem tiek gaidīti līdz 25. septembrim.